Londonas centrā Svētā Kolumba baznīcā pulcējās gan Londonas latviešu skolas audzēkņi un skolotāji, gan draugi, rādi un sveicēji. Uz vienu vakaru baznīcas zāle bija pārvērtusies par pļāvu pašā vasaras plaukumā, graznotu ar pašu darinātām milzīgām puķēm un bērziem, lai nākamajā dienā katrs absolvents iestādītu savu bērzu straumēnos, tā aizsākot pavisam jaunu tradīciju. Tā kā jubileja tika svinēta kopā ar izlaidumu, tad sveicēji bija daudz pat no citām valstīm. Mēs esam atbraukušas, lai apsveiktu Londonas latviešu skolu, redzētu, kā viņi aug, kā viņi attīstās un novēlētu labu veiksmi arī nākamajos 75. 7 jauniešiem šis bija pēdējais mācību gads. Tādēļ prieks un gandarījums par paveikto mijās ar skumjām gan pašiem absolventiem un skolotājiem, gan vecākiem, kuri aktīvi piedalījušies it visā. Būs žēl mani draugi, tāpēc es noteikti neredzēšu tik daudz kā latviešu skolā. Un arī man vislabāk patika latviešu stundas un arī kokle. Svinējām Latvijas dzimšanas dienu un visas svētkus kopā, un tā kopā būšana bija vārdiem neaprakstāmi. Atnākot šeit, mēs vienmēr jūtam to spēku un to kopienu. Ļoti daudz cilvēki, pat ja viņam jau vairs nebūs paša skola, nākas palicēt citiem bērniem. Pietrūks bišķiņ tā skola, jo tagad ir tāds sēdienis, ko neko nedara, gribas kaut ko padarīt. Redzēt draugus vai pamācīties latviešu valodu. Iet Londonas centrā, kur var aizbraukt un var bērniem būt kāda latviska vide. Lielbritānijas skolās nav pieņemts dāvināt ziedus, taču latviešu skolas jubilejā bija vesela jūra sarkanu ziedu. Ilze Kalve, Latvijas televīzija no Londonas, Lielbritānijā.